Filmu Aveņu vīns. Tūlīt ministru prezidentes Evikas Siliņas un valsts prezidenta Edgara Rinkēviča uzrunas Gadumijā. Vēlāk vecgada šova Tiekamies 2025. turpinājums. Mīļie Latvijas cilvēki un tautieši pasaulē! Gadumijā atskatāmies uz šogad piedzīvoto. Vienlaikus raugāmies arī nākotnē. Domājot par to, ko vēlamies nākamajā gadā, turēsim sirdī vissvarīgākās vērtības – ticību, cerību un mīlestību. Tas dos spēku gādāt par mūsu galveno dārgumu – valsti, kas ir mūsu mājas, kas katram no mums dod īstu māju sajūtu. Tā mēdz būt kāda personiska lieta, smarža, dārga atmiņa vai siltas vakariņas kopā ar saviem mīļajiem. Mājas vispirms mēs veidojam savās sirdīs, kurām straujāk liek pukstēt arī mūsu valsts tapšanas stāsts. Mēs katrs esam daļa no kā lielāka. Latvija veidojas no tās cilvēkiem, viņu sapņiem un viņu darbiem. Tāpēc šovakar vēlos pateikties ikatram, kurš dienu no dienas ir stiprinājis mūsu mājas, Latviju, padarot to drošāku, krāšņāku un pārticīgāku. Paldies arī tiem, kuri šajos svētkos turpina strādāt, operatīvajiem dienestiem un visiem, kuriem šodien ir darba diena. Valdības galvenais uzdevums ir strādāt cilvēku labā. Nākamgad turpināsim pilnveidot valsts iestāžu darbu, lai padarītu to tuvāku cilvēkiem. Latvijai mēs visi esam svarīgi. Mēs to bagātinām ar savu pilsonisko aktivitāti, ar piemēru un iesaistīšanos esošo tradīciju kopšanā un jaunu veidošanā. Nākamajā pavasarī piedalīsimies lielajā talkā, sakopsim savu zemi. Vasarā būsim aktīvi pašvaldību vēlēšanās, kopā gūsim iedvesmu Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkos. Atbalstīsim mūsu sportistus Eiropas basketbola čempionātā Rīgā. Rudenī pavadīsim bērnus skolas gaitās, un tuvojoties ziemai, krāšņi svinēsim Latvijas 107. dzimšanas dienu. Dārgie Latvijas cilvēki, stiprināsim Latvijas aizsardzību un drošību. Krievijas uzsāktais karš Ukrainā turpina ietekmēt ekonomiku ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Jo vairāk ieguldīsim savā attīstībā, veselībā, izglītībā, jo turīgāki būsim un drošāk jutīsimies. Tā palielināsim Latvijas konkurētspēju, investīcijas un eksportu, kas ceļ visas valsts iedzīvotāju labklājību. Mums tas ir pa spēkam. Latvieši ir talantīgi, stipri un drosmīgi. No ārzemju kolēģiem saņem apbrīnas pilnas atsauksmes par Latviju. Mums ir pieejami augsti attīstīti digitāli risinājumi, mums ir pasaules līmeņa sasniegumi zinātnē, medicīnā, kultūrā un kino. Spoži ir arī mūsu rezultāti sportā. Mums, latviešiem, ir gara spēks tiekties uz izcilību. Nākamajā gadā novēlu mūsu cilvēkiem biežāk lepoties un izjust gandarījumu par saviem un citu latviešu sasniegumiem. Tas dod drosmi noticēt sev un papildu enerģiju izdarīt vairāk, nekā mums pašiem šķiet, ka spējam. Kā par Latviju man teica Ukrainas parlamenta priekšsēdētājs Ruslans Stefančuks, jūs varbūt neesat liela valsts, bet jūs esat varena nācija. Tas pasaka visu, un vēl vairāk. Tāpēc liksim lietā šo varenību, lai sargātu un attīstītu plaukstošu Latviju, kas ir daļa no Eiropas Savienības un NATO. Priecīgus svētkus šovakar jūs mājās un laimīgu jauno gadu! Labvakar, mīļie draugi! Jau atkal viens gads ir pagājis. Katram savs. Vienam paskrējis nemanot, citam dienas vilkušās. Vienam gads bijis skaistiem notikumiem bagāts. Citam ir sajūta, ka laiks vienkārši izšķiests. Viens saredzējis iespējas, citam virsū mākusies bezcerība, bailes un neziņa par nākotni. Visticamāk, tādas sajūtas vismaz uz brīdi bijušas ikvienam. Arī man. Šis ir laiks, kuram dažbrīd tiešām gribētos pārlekt pāri.
vai aiziet ziemas miegā līdz pavasarim. Bet tādas iespējas mums nav. Taču mums ir iespēja mūsu laiku, mūsu kopīgo laikmetu padarīt labāku. Nevis sēdēt rokas klēpī salikušam, nevis nolaist rokas, bet gan ņemt savu dzīvi tieši savās rokās. To dzīvot, pa īstam dzīvot. Ir dažādi iemesli, kāpēc mazos un lielos mērķus var nesasniegt. Lielākais un svarīgākais iemesls, ja nemēģināsi, tad nesanāks. Ir jāmēģina. Labāk smelt izlietu ūdeni, nevis staigāt ap spaini un neuzzināt, kas tur iekšā. Latviešu tautas pasakās ir daudz skaistā un vērtīgā. Tās māca labestību un pazemību. Tās aicina neskatīties uz ārienu, bet ieraudzīt cilvēka personību. Tās ir ļoti svarīgas vērtības. Mums atliek klāt pielikt pašiem savus lēmumus un pašiem savu darbu. Ir laiks atmest tik pierasto, kā būs, tā būs. Nē, nevis būs tā, kā būs, bet būs tā, kā mēs lemsim un kā mēs darīsim. Mums nav vajadzīgs vienmēr klātesošais, ko tad es? Tā vietā, lai nāk tieši es. Iztiksim bez tik ērtā, es jau neko. Nevis es jau neko, bet es varu un es daru. Lai pagātnē paliek nolemtības pilnais, ja nu nesanāks. Ja nu sanāk. Nesamierināsimies ar netaisnību. Nedarīsim tikai mīļā miera labad. Jo patiesas miers var pastāvēt tikai tad, ja tas ir balstīts taisnīgumā. Ir laiks atmest aicinājums neliekt uz ecēšām, jo dažreiz ir jālec. Dažreiz pat tieši uz ecēšām. Un pats galvenais jālec tur, kur paši lemsim lēkt. Tik augstu un tik tālu, kā paši nolemsim. Mums nav bezpalīdzīgi jāplūst pa straumu. Mums pašiem šī strauma jāveido. Un kā redzam, Latvijā ir cilvēki, kas paši var radīt tādu straumu, kurai sako visā pasaulē. Un tas nav pārsteigums. Tā ir likumsakarība. Un par to es ļoti priecājos. Mīļie draugi, nākamajā gadā veidosim jaunus stāstus un jaunus sapņus. Par mums, par Latviju, par mūsu laika brīnumiem, par uzņēmīgiem cilvēkiem, par drosmīgiem cilvēkiem, par neatlaidīgiem cilvēkiem, par mīlošiem cilvēkiem. Rakstīsim mūsu Latvijas stāstu, kurā izceļam nevis citu kļūdas, bet gan savus darbus. Stāstu, kurā lēmumus pieņemam mēs. Stāstu, kurā galvenie varoņi esam mēs. Stāstu, kurā pareizs laiks vienmēr ir mūsu laiks. Mūsu Latvijas un mūsu cilvēku laiks. Tad tā vairs nebūs nekāda pasaka, bet īstenība. Lai mums visiem daudz prieka un gandarījumu jaunajā gadā. Laimīgu 2025. gadu!